Dodamies atpakaļ uz veikalu, kur mēs vakardien tā kā nopirkām jaunu bloku kameru. Bet, nu jā, tā kā skatījāmies arī atsauksmes, kā baigi labā un tā, un kvalitāte laba. Bet, jā, vakardien nopirkām uzreiz, atnācām mājās, uzlādējām, un pilnīgs sūds izrādījās tā kamera. Un, tā kā šodien nesīsim atpakaļ, cerams, ka paņems pretī. Jā. Tā kā, ja jūs izdomājat vlogot ar šo kameru, noteikti nepērkat viņu. Tā ir vissliktākā kamera, viena no sliktākajām. Atnācam uz veikalu, es tagad iesēdos krēslā, apkūšos, čiloju, kamēr visas babenes tūsē apkārt pa veikalu. Mene. Nu baigā tu esi, nu baigā. Nu tā, laikam tā diena ar paies, šitā sēžot, staigojot apkārt, filmējot, guļot. With weariness, and you are my own downward. My heart is filled with loneliness. Just as the dark was rising, I heard you close the door again. And just as the light turns on, I know who I dream of.
cēms, ka viņš patīk tas video. Jā. Pa ko jūs runāt? Pa šodien. Paldies visiem, kuri noskatījās. Davai, čau!